Pirms gandrīz 50 gadiem šai vietā atradās dzelzceļa sliedes, jo šis bija Šaursliežu dzelzceļa Ainažas Smiltene maršruta posms. Pēc tam vietējo vidū iesaukts par dzelzīti, kļuva iemīļota vieta gan gājēju, gan velosipēdistu vidū. Taču tagad tilts ir slēgts. Tiesa, lai atgrieztos daudz drošākā situācijā. Lai veiks klāja nomaini, tas ir teiri klājs, kur mēs stāvam. Viņš diezgan ilgus gadus ir kalpojis, un daudz vietās ir bijis bojāts un remontēts vairāk kārtīgi. Tiks uzstādīts lapegas terases dēļ klājs vajadzīgajā biezumā, lai viņš būs mazāk slidens un ilgāk kalpos, jo lapega ir dispersis sveķēnas materiāls, kuram faktiski nav nepieciešama apstrāde. Viņš nebojājās tik ātri, kā ir kurš cits kopnikās. Tāpēc laika posmā no 4. Marta līdz 19. aprīlim jeb kādai gājai un velosipēdistu plūsmai būs slēgts dzelzs tilts Valmierā. Kopš tilta uzbūvēšanas 1912. Gadā un tā atjaunošanas pēc kara postījumiem tiltam apjomīga remonta nav bijis, vien tik, cik kādreiz nomainīts kāds dēlis vai no jauna iedzītas krūve. Un kā skaidro Kaspars Kalniņš, tilta dēļu klāja remonts ir tikai iesākums. Šī remonta ietvaros mēs ecam tikai klāja nomaini. Un galva noejās, kur bija tas betons saīrs, kur ķērās kājas cilvēkiem, veidojās peļķis un bija slidens. Mums ir plānā arī pašu tērauda konstrukciju, bet tas nav šogad paredzēts. Jo tas ir darbs, kas ir darāms labvēlīgos laikapstākļos, noteikti vasarā. Tagad mēs nodalījām tikai to daļu, kas ir būtiska, lai varētu gājai droši pārvietoties. Jo, nu, vizuāli jā, viņš izstās šobrīd rūs vietām ir redzami, bet plāns ir. Un domājam atkal. Tilta dēļu klāja remonts bija steidzamākais darbs, jo vietām pastāvīgā mitruma dēļi ir sākuši trūdēt. Savukārt metāla konstrukciju stāvoklis, kuru atjaunošana būs jau nākamajā projektā, pēc apsekošanas tika novērtēts kā apmierinoši. Tilta konstrukcijas ir diezgan biezas, un tā rūsa nav tādā līmenī, ka viņa būtu bīstama. Tās vietas, kas būtu bīstams, ir apsakotas. Tagad to balstu tur arī vienu galā izkals, lai gājai var droši pārvietoties. Tur, nu, betonējums bija saīrs un koks satrupējis. Ja. Tehniski pats tērauds, nu, kā mēs zinām, ir projektēts priekš dzelzceļa slodzes, un šeit ir gājai slodze. Rezerve ir ļoti liela, līdz ar to nav jāstraucās. Dzelzs tilts Valmierā ir iekļauts projektā Zaļie dzelzceļi, kas paredz bijušo dzelzceļa līniju infrastruktūras sakārtošanu Vidzemē un Dienvidigaunijā. Šī projekta ietvaros arī piešķirti 30 000 eiro līdzfinansējums, kā arī ir Valmieras pašvaldības un valsts budžeta finansējums. Valkas kultūras namā norisinājās Vidzemes reģiona amatierteātra skate, kur savu aktiermākslu demonstrēja Balvu un Kauguru amatierteātri, kā arī Lizuma un Mainieku Valkas teātris. Skatē faktiski mēs redzam tādu piramīdas principu, kā darbojās šie teātri, jo ir ļoti daudz teātri, kas darbojās savām pagastu vajadzībām, savam paša priekam un nemaz nedomā, ka viņam būtu jāpiedalās kādā skatē. Un tad šī piramīda, kas veidojās tātad no tiem kolektīviem, kas piedalās novedu skatēs, tātad labākie no tiem tiek izvirzīti veiksmīgākie iestudējumi uz reģionu skatēm. Un tālāk atkal, tad mums ir fināls. Nu, jau gandrīz jātiec, katru gadu fināls ir Dailes teātrī. Pēc Latvijas Nacionālā kultūras centra datiem Latvijā darbojas 428 amatieru teātri. Un kopskaitā ir iesaistījušies vairāk nekā 6 000 dalībnieku. Skate gada izrāde notiek gandrīz jau 30 gadus. Tajā Latvijas amatieru teātri cīnās par iespēju uzvest savu iestudējumu Dailes teātrī un izpelnīties gada izrādes titulu. Lai viņam krāsaināk dzīve pašu priekam, viņi nāk vakaros uz kultūras namiem vai dziedāt vai dejot vai spēlēt teātri. Jā, tā ir mūsu tautas īpatnība, jā. Ka mums ir jāiet uz kultūras namiem un jādarbojas šajā amatieru mākslā. Kauguru amatieru teātra Vīzija aktieris Dainis Trēziņš spēlē galvenā grāmatveža Arnolda Sējas lomu Emīlas Kujenieka komēdijā Diriģents. Komēdija seko līdzi, kā pasaules slavenais latviešu diriģents Antonio Padrola ierodas Azienas ciemā 30. Gados un arī likstām, kas tam seko. Ir spiediens, ir katrā izrādē ir spiediens, to ļoti labi jūt no visām pusēm, bet šodien ir tāds īpašs satraukums, jo izjūt arī tādu atbildības sajūtu un vēlmi, protams, tikt kaut kur uz priekšu tālāk kopā ar visu kolektīvu. Aktiera režisētā izrāde, kuru uzveda ar Kauguru amatieru teātra Vīzija kolektīvu, iepriekšējā novada skatē ieguva augstāko kategoriju.
auditoriju. Līdz ar to guva iespēju sacensties ar 7 labākajiem Vidzemes amatieru teātriem. Šeit mazliet nonāk tāda, notiek tāda kā teātru saplūšana savā starpā, jo amatieru teātri spēlē, bet viņus vērtējas profesionāli žūri, jo amatieru teātra skatītājam ir pavisam citas prasības un pavisam cita kaut kāda kritērija pret amatieru teātru nekā profesionālajiem kritiķiem pret profesionālu, piemēram, teātri. Nu, tad šeit, šajā gadījumā, amatieru teātrim ir jāspēj, acīm redzot, uzlikt mazliet augstāk par visiem labi zināmo vietu, lai pārliecinātu žūriju par savu, nevarētu teikt, profesionalitāti, jo algu mēs nesaņemam, bet to, ka darbs ir padarīts labi un atbilstoši viņu kritērijiem. Skatē piedalījās arī 1904. Gadā izveidotais Balvu amatieru teātris, kurš ir viens no senākajiem amatieru teātriem Latvijā. Šajā skatē pieredzes bagātais teātris iestudēja krievu dramaturga Aleksandra Ostrovska lugu Sirds nav akmens. Šī izrāde bija tāda ar kristīgu ievirzi. Mēs viņu izlasījām, uz visiem viņa ļoti patika, tad mēs paši tulkojām no krievu valodas. Izrāde ir gara, 4 cēlieni. Piedalījās viss teātra kolektīvs, vairākās lomās spēlē. Studējām apmēram 2 gadus. Vienu gadu tur tulkojām, lasījām vēl dažādas citādas lugas. Nu, pašlaik mums nav kultūras nama, kur tā kā mums šeit bija pirmizrāde. Jāatzīmē, ka skati norisinājās 2 dienas. Pirmā diena tika pavadīta Smiltenē, kur uz skatu uzdevās Smiltenes, Vecpiebalgas un arī Inčukalna amatieru teātris. Amatieru teātris, tāpat kā teātris ir darbības māksla, un teātrī vieni vēlās redzēt ilūziju par dzīvi, citi vēlās redzēt teātri. Tās ir 2 atšķirības. Vieni grib tajos notikumos saskatīt kaut kādas līdzības, ne īsto dzīvi, bet citiem vajag kaut kādu notikumu, spilgtumu, kustību, formu un tā tālāk. Un tā arī amatieris skatās, tā arī amatieris strādā, un vieni vienā virzienā, otrā virzienā, lai tomēr tajā dzīvē, tajā ikdienas dzīvē skatītājiem radītu kādus, nu, kādus zīmes, kādus notikumus, kas atšķiras. Skatītājs ir vislielākais vērtētājs. Ja viņš skatās aiz manas un redz, ka tas tur tā rīkojās, tas varonis, infantīli, jaunie, nepatīk, un kad viņš beigās izdara tā un tā, un es dzirdu, viņš saka, no stulps, viņš ir, es atvainojos, jā, nu tad viņš ir tā kā reakcija bijis, gandrīz vai pareizi, jā, tā var būt, tā kā tas ir ļoti vērtīgi. Latvijas amatieru teātru iestudējumu skate gada izrāde 2018 fināls norisināsies 27. aprīlī Dailes teātrī, kur arī noteiks labāko Latvijas amatieru teātri. Jo gadu ir atvērta Valmieras jauniešu māja, kur vietējie jaunieši satiekas, organizē pasākumus un galvenokārt mācās rakstīt un īstenot dažādu veidu projektus. Jauniešu māja tika izveidota sadarbojoties Valmieras jaunatnes centram Vinda, Valmieras jauniešu domē un biedrības Valmieras divi krasti kopīgai iniciatīvai. Mūsu aktivitātes ir vairāk šīs te ideju nakts, motivācijas nakts, dažādas tikšanās ar varbūt interesantākiem, populārākiem, mazāk populāriem cilvēkiem. Valmierā un dažādas sporta aktivitātes, bet tādas neierastākas un ārpus rāmjiem vairāk. Mūsu mērķis ir dažādot pasākumu un aktivitāšu piedāvājumu Valmieras jauniešiem, par cik mēs paši esam bijuši aktīvi Valmieras jauniešu domas dalībnieki, esam darbojušies dažādās organizācijās. Līdz ar to tas mērķis bija sanākt kopā, varbūt ar to jau iepriekš uzkrāto pieredzi, ar uzkrāto darbu pieredzi, tad dažādot un parādīt, ka var savādāk. Gada laikā ir organizēti tādi pasākumi kā orientēšanās sacensības Valmieras puikām pa pēdām un lāčplēsim pa pēdām, kā arī ideju nakts, kurā jaunieši ģenerē idejas projektiem vai pasākumiem. Potenciālās jauniešu idejas varēs attīstīt kopā ar nozares profesionāļiem maijā noteikošajā organizātora naktī. Ikdienā jaunieši parasti nāk pavadīt brīvo laiku, bet te, kad mums ir divi krasti sanāksmes, mēs plānojam kādus pasākumus,
domājam idejas, kādi jauniešiem varētu patikt. Biedrības Valmieras divi krasti pārstāve min, ka liela daļa rīkoto aktivitāšu nebūtu iespējamas bez Eiropas solidaritātes korpusa finansējuma. Programmas mērķis ir veicināt jauniešu iesaisti sabiedrībai aktuālu jautājumu risināšanā, kā arī uzlabot jauniešu kompetences dažādās jomās. Mēs paši pa sevim tā kā Mēs cenšamies motivēt jauniešus ar savu labo prakses piemēru, ar to, ka mēs, cik daudz mēs paši esam varējuši izdarīt. Un kad, piemēram, mums ir liels Eiropas solidaritātes korpus projekts, kurā mēs varam nopirkt tādas foršas lietas kā planšetes un fotoaprātes un vēl visādas citas interesantas lietas. Nu, mēs tā cenšamies ņem parādīt, ka tikai kaut ko darot jau tu kaut ko vari izdarīt un iegūt sev, un nevien, nekas jau nenotiek pats no sevīma. Un tad attiecīgi, jā, mēs arī cenšamies viņiem rādīt ar savu piemēru. Jauniešu māja ir atvērta katru darba dienu. Otrdienās par aktivitātēm rūpējas biedrība Valmieras divi krasti. Savukārt pārējās dienās šos pienākumus uzņemas brīvprātīgais no Vācijas Dominiks. Nilsson, kafija jebkurā laikā. CAVTU Valmiera informē par izmaiņām maršruta autobusu kustības sarakstos skolēnu brīvlaikā no 11. Līdz 15. Martam. Mainītais saraksts skatāms uzņēmuma mājaslapā vtuvalmiera.lv sadaļā pasažieru pārvadājumu izmaiņas kustības sarakstos.